17 vakari, 17 Gulbenes novada vietas, kuras ar ceļojošo izstādi un pirmās brīvdabas izrādes ierakstu apceļo kinobusiņš. Tas ir formāts, kādā šogad tiek svinēta Lugas skrodardienas cilmačos 120. Un brīvdabas izrādes 35. jubileja. Šogad īpašāko sajūtu rada tas, kad mēs mēģinam pievērst lielāku izglītojošo pievienoto vērtību, informatīvu kampaņu vairāk vai mazāk rīkojot, veidojot aptaujas par cilmačiem, izejot cauri cikliski visiem periodiem, sākot no Blaumaņa Lugas līdz pat kā izrāde nonāca līdz Druvienas Silmačiem. Katru vakaru ir diezgan padaudz to apmeklētāju. Patīkami bija Daugstēs, kur bija tomēr pansionāta tādi cilvēki, kas jau gados. Viņi tajā skatītāju kā parāda to bildi ar skatītājiem, viņi meklē sevi. Jo tas ir viņu jaunības laiks. Šajā iestudējumā palīgos nāca arī vietējie amatieru kolektīvi. Mums nebija tik liela interese par to pašu izrādi, bet par to procesu, kā tas viss tur notiek, kā notiek šīs sagatavošanās, kā mēs braucam. Tajā laikā transports nebija tik daudz. Mana mamma tajā laikā savas draudzenes, kas strādāja veikalā, sarunāja, jo viņas brauca izbraukuma tirdzniecībā. Un mēs ar to veikalu tādu kravas kasti starp limonādes pudelēm, starp siera rituļiem milzīgiem un alus kastes, un mēs braucām uz Silmačiem. Bija 10 gadi veca, tad, kad mums piedāvāja ar māsu vecāko piedalīties, iet kopā dziedātājus, kas tāda auguma meitenītes abas divas, un pie tādām lielām tantēm, un tai pūlī iet dziedāt, tas bija tāda sajūsma, ka tu piedalies, tāda lepnuma sajūta. Vēl viena lieta, kas ļoti spilgti palikas atmiņā šī govi dzīšana, jo blakus Silmačie estrādei bija ferma. Un tas bija vakars, un tas bija tā diezgan organiski, ka tās govis, tas vesels bars ar tiem uzkrāsotajiem melnajiem numuriem nāca. Tas bija tāda liela strauma, un to govi bija daudz, un visas, un visi tie cilvēki, tas pūlis šķīrās, jo cilvēku, šķita, ka tas bija ļoti daudz to cilvēku. No 1986. līdz 1991. gadam Latvijas Nacionālais teātris Druvienā nospēlēja 10 izrādes, un tās noskatījās vairāk nekā 100 000 skatītāju. Tas bija trešās atmodas laiks, līdz ar to tas kļuva par būtisku sava laika kultūras notikumu. Tomēr vēlāk gan finansiālu apsvērumu, gan skatuves nolietojuma dēļ Nacionālais teātris pārtrauca regulārās izrādes, atgriežoties Druvienā vien 2016. gadā. Taču periodiski Silmačos uzvest arī citu teātru iestudējumi. Tēma jau arī ir aktuāla. Kaut vai tā pati, es cik reizes tagad pieķiros pie tās laimes pirtiņā pēdējā laikā. Tieši tagad jau arī jaunie vecāki prātuļo, kas no mana tā pirmā bērniņa izaugs. Šie joki ir tuvi. Viņi ir tuvi par pīpēšanu pirmo, kuram gan nav tuvi. To, ka vecāki liek, skroderzelis jau arī saka, blēdīgi vecāki liek mācīties. Svētku kulminācija, protams, gaidāma 23. jūnijā Druvienā. Ja epidemioloģiskā situācija ļaus, līdztekus izstādei un izrādes ierakstam plānotas tematiskās aktivitātes visas dienas garumā, savukārt naktī Silmačos būs vērojamas maģiskas gaismas spēles. Ramons Zariņelvis, Cāzars, Red TV.